Izbaudīt gaismu spēles uz Daugavas ledus un mūzikas skaņas bezvadu austiņās, šādu iespēju iedzīvotājiem vairākus vakarus piedāvāja Līvānu novada kultūras centrs sadarbībā ar Līvānu stikla un amatniecības centru. Sākotnējais mērķis bija noķert brīdi, kad Daugavā pie Līvāniem iet ledus, un dot iespēju interesentiem šo dabas parādību vērot mijiedarbībā ar cilvēka radīto noskaņu. Un lai gan likteņupe dusēja zem ledus segas, tas nemazināja iedzīvotāju interesi. Kolosāli patīk, ļoti super. Es pirmo reizi Līvānos un uzreiz tāds pārsteigums man ļoti patīk. Ļoti patīk. Mēs ļoti šeit gribējām atbraukt. Skaisti. Gribētos redzēt brīdi, kā ledus iet? Jā. Jā. Ir kādreiz sanācis jau redzēt to? Nē, vienreiz ir redzēts. Gaidam, gribam redzēt to brīdi, kad iziet Daugava. Šī bija viena no visspontānākajām un mums pašiem negaidītākajām idejām, kas dzima vienā no attālinātajām sapulcēm ar kolēģiem. Ja cēkumā mēs to uztvērām kā joku, ka varētu forši pavērot ledus iešanu, jo liela daļa kolēģi arī paši to nav redzējuši. Joks jokam, bet tad mēs sapratām, ka šī ir īstā iespēja apvienot dabas varenību un maģiju ar to, ko mēs paši varam izdarīt. Mums ir prieks redzēt, ka tas patīk ne tikai bērniem, kur to izbauda kā kluso diskotēku, bet tas patīk arī visām paaudzēm. Un tas ir tāds ļoti foršs veids, kā ģimenēm izrauties pēc dienas, kas visticamāk ir pavadīta pie datora, Zoom stundās un sapulcēs. Tad šis ir tas veids, kā svaigā gaisā forši atnākt, pavērot, atpūsties, nedomāt ne par ko citu. Covid-19 laika ierobežojumi liek meklēt Līvānu novada kultūras centram dažādus radošus veidus, kā iepriecināt iedzīvotājus. Krāsu spēles uz Daugavas ledus ir tikai viena no aktivitātēm. No 8. marta visos Līvānu novada pagastos kultūras iestāžu ēku logos skatāmas dažādu mākslinieku darbu izstādes, kas vērojamas arī vakaros, jo iestājoties tumsai tiek izgaismotas. Piemēram, Jersikas tautas nama logos skatāmas Ilzes Griezānes gleznas. Apzinājām ļoti daudzus Līvāna novadu māksliniekus, amatniekus, tiešām mums viņu novadā ir daudz. Kaut kur nemaldos 25 mums tika apzināti un visi arī mums piekrita, atbalstīja un teica jā, ka viņi ir gatavi šādam izaicinājumam, ka viņi ir gatavi izstādīt savus darbus mūsu pagastu namos. Izstādes skatāmas Jersikas tautas nama, Turku Saieta nama, Sutru kultūras nama, Rudzātu pagasta bibliotēkas, kā arī Rožupes kultūras nama logos. Lai būtu interesantāk, ekspozīcijas ik pēc divām nedēļām tiks mainītas, turklāt tās neatkārtosies, proti viena izstāde neceļos no viena nama uz nākamo, bet gan būs skatāma tikai konkrētā nama logos noteiktajā laika periodā. Akcija, kas ilgs līdz 16. maijam, dos iespēju ikvienam iepazīt tuvāk Līvānu novada māksliniekus. Kamēr ziema vēl neatkāpjas, Līvānu novada kultūras centrs jau plāno nākamo pavasarīgo akciju izveidot pastaigu maršrutus ar putnu būrīšiem. Aprīlī iedzīvotājiem būs iespēja apskatīt dažādus putnu būrīšus un ar QR kodu skenēšanas aplikācijas palīdzību klausīties latviešu tautas pasakas un dziesmas par putniem. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.